Stikla studijā ir atgriezies vispriecīgākais rats no visiem. Un arī ciemiņi. Jā, mums ir atkal prieka rats, ko mums viens ciemiņš jau paspēja nosaukt par virtulīti, bet tiem, kuri nezina, kas ir prieka rats, tad tā ir fantastiska iespēja, ko mēs šeit no rītiem realizējam. Kopā ar mūsu draugiem Alojs Starkelsen mēs izaicinām dažādus cilvēkus, lai viņi izpildītu visvisādus uzdevumus, tādā veidā gūstot punktus, ko Alojs pārvērtīs ziedojuma eiro. Jā, un šodien mūsu viesi, kur ir ietušies, ir mūziķis Markus Riva. Čiva Riva. Čiva Riva. Un hokejs Jākaps Rēdlis. Labrīt. Labrīt, labrīt. Nu, tagad jau tālu no hokejista, bet daudz dažādi amplua, bet jā. Nu, to jau nevar aizmirst. Tātad, noteikumi. Klausieties ļoti, ļoti uzmanīgi. Tātad, katram no jums būs iespēja vairākas reizes griezt mūsu fantastisko prieka virtulīti un iegūt uzdevumu. Izpildot vienu uzdevumu, jūs nopelnat 100 punktus, tātad tas aiziet 100 eiro ziedojumā, lai mēs... Jau pirmie punkti. Paldies. Skanēs apmēram šādi. Lieliski. Paldies jums par ziedojumu. Paldies. Tātad, un tie būs 100 eiro, kas skanēs apmēram šādi, lai mēs atbalstītu. Atbalstīsim, atbildēsim pareizi, tas šitāda skaņa būs, jā. Nu, varbūt neglūši, bet beigās būs lielā skaņa, kad mēs ieliksim tos 100 eiro, lai varētu atbalstīt tos Ukrainas bēgļu bērnus, kuri ir nonākuši Latvijā. Bet tā kā jūs to varēsit darīt vairākas reizes, jūs varēsit nopelnīt vairāk kā 100 punktus. Jā, un kā jūs redzat, uz mūsu prieka virtuļa rata apļa, vispārējā, kā mēs tur saucam to ratu, ir vairākas ikonas, vairākas zīmes, tur ir bumba, tur ir dakšiņa, tur ir karote. Katra no tām lietām nozīmē pavisam citu uzdevumu, bet vissvarīgākā un man šeit no tā visbūtiskākā, uz kuru jūs vēlaties arī uzkrist, ir tā naudiņa zīmīta ar tiem spārniem, jo tas nozīmē, ka tie ir automātiski 200 punkti jeb 200 eiro. Bet šitā griezt nevarēs. Jau var pagriezt, nekur ir. Tā, tas neskaitās. Bet ņemot vairāk, mums ir laika ierobežojums, bet mums ir jāuzgriezt tik ātri, cik reizes vien mēs varam uzgriezt, tāpēc lūdzu aiziet. Ceļamies kājās, čikājamies vai kādi citādi. Aiziet. Zolis, čau. Labi, Marku. Ļauj tomēr cilvēkiem. Un pirmais rati grieziens šodienā ir noticis. Nu, neko, tev ir sporta minūte. Tev ir jāuztaisa jogas poza kobra. Vai tu zini, kā taisīt šo pozu? Kobra. Mikrofonā pa savas pārdomas, galvenais mikrofonā, bet kobru var taisīt uz mīkstā paklājiņa. Nu, principā, tu vari izdomāt arī jebko. Kā kobra darītu? Jā, uztais baby kobra. Baby kobra arī dara. Markus Rīvi taisīs baby jā, kobra. Jā, ir kobra un ir nopelnīt pirmie 100 eiro. Tāds, nekas par muguru domās vēlāk. Iekustējies no rīta. Vecums nenāk viens, jāsaucās. Jā, ka tev jau jābūt pie rata gatavībā. Tu griež jau, jā? Tu jau griez. Tu jau griez. Nu tā, ko tur, kas mums tur būs, kas mums tur tiks uzgriezts. Tā ir rociņa, kas nozīmē patiesību. Jā, stop! Tagad ir uzdevums. Patiesība vai meli? Klausies uzmanīgi. Vācijā bērni izliek ārā pie mājas kurpes, lai tās sapilda ar saldumiem. Patiesība vai meli? Patiesība. Patiesība! Kā tu zināji? Protams, kā savādāk. Vienīgais veids, kā dabūt saldumus. Ā, nu labi, jā. Ļoti. Izbērnu tēvs uz zinu, tas ir skaidrs. Griež, lai mēs pasiespēc vairāk. Jā. Pareizā taktika. Tā. Tas vārds. Tātad, A, B, C. Tu redzi, ka tur ir dažādas lapiņas, ko mēs jums iepriekš likām neskatīties. Tagad vari paņemt vienu un ne tikai skatīties, bet arī nolasīt to, kas tur rakstīts. Šis žagaru saišis nav mans žagaru saišis, bet tas žagaru saišis, kas pārliks šķērsām un pārsiet ar šņori, ir mans žagaru saišis. Vēlreiz? Šis žagaru saišis nav mans žagaru saišis, bet tas žagaru saišis, kas pārliks šķērsām un pārsiet ar šņori, ir mans žagaru saišis. Man liekas ļoti labi. Jā, šis bija ļoti labi. Ļoti labi. Super, ura, mēs tev piešķiram vēl 100 punktus. Griež, jā? Jā, kam, lūdzu. Griez. Es
sanāca, tu jau domāji, gribēju to naudu, es jau tā jūtu, jā, bet tev sanāca jautājuma zīme, kas ir šis vai tas. Tev būs jāpasaka, kurš izpilda šo te dziesmu. Es citēšu vārdus un tev būs jāpasaka. Tev būs divi atbilžu varianti, līdz ar to viss kārtībā. Tā aiziet nesaprasta, mana meitene pēdējā, kā okeāns bez krasta, un man pāri nepaliek nekā neej prom atskaties. Tie ir Līvi vai Opus Pro? Varbūt kāda palīdzība no komandas vietas laikam īsti nav. Es tad iešu par Līviem. Jā! Urā! Urā! Ieteikumu, paldies, sapratu. Varbūt ar domām jūs kaut kādā veidā sapratāt to, ka jā. Tā ir. Pagaidām baigi labi iet. Pagaidām ļoti labi, mums ir jau 400 eiro. Super! Un tu to esi izdarījis. Mums ir vēl klāt 200. Wow, es domāju, ka mēs pilnu banku šorīt vienkārši. Perfekti. Es tā jūtu. Nu tā, šeit mums būs vajadzīga... Kā tev jautājumiem? Galīgi neesmu... Šeit mums būs vajadzīga Marta palīdzība, jo tas nozīmē, ka tev būs jāuzmin audio, respektīvi skaņas efekts, kas tiks atskaņots. Bet visticamāk... Skanēs arī tur jums. Skanēs arī. Es tā domāju. Paskatīsimies. Skateboards. Jā. Oh! Tā. Tas ir skateboards. Jūs esat pārāk labas. Sabījos arī. Klausties, jums ir tiešām... Jums tik ātri iet. Eju! Es nepaspēju pierakstīt vienus punktus, kad man jau jāraksta nākamajā. Tas bija pa īstam? Pieraksti. Visi video nofilmāts, jā, kāds fotofinšs. Mēs te griežamies tik ātri, ka es ne... Ir! Trešais! Es teiktu, ka šis nebija pa īstam. Griez tu. Labi, Jākab, nākamais vēlreiz tomēr. Atpakaļ to pašu skaņas efektu. Nu, ne jau to pašu. Nē, Zīt. To pašu. Pašu būs labi. Pašu jau vienkārši. Bet tas pats uzdevums. Tā morsa, jā, morsa apacība to, ka tur to ziņojumu sūta, nav pēkšņi? Kaut kāds ziņojums jau sūta, bet droši vien, ka ne tos. Ziņu sūti, jā, telefoniņā. Whatsappiņš vai kam tam dzīķi? Nu jā. Nu, bet protams. Vēl 100 punkti. Bet izklausījās pēc kaut kādas dziesmas tādā. Tu vienkārši visur dzirdi mūziku. Es esmu šokā. Nu, ko mums ir patiesība vai meli? Nīderlandē dāvanas dāvā Ziemassvēku vecīts ar zirgu Amerigo. Bērni šim zirgam atstāja kurpē burkānus. Patiesība vēmēli. Es zinu par savu vāciju. Bet arī kurpes. Bet kurš kā tradīcija tur varētu būt? Kurpēs liks, nu, tā kā... Burkāns? Kā, nu, kurpēs. Nē, es domāju, tas ir meli. Tas, ka mēs patiesība tagad būtu. Diemžēl tā ir patiesība. Pirmie punkti, tāti. Markus Riba. Labi. Es divas reizes uzgriezu. Jā, tu esi vai pārspējis tāpat visus rekordus šobrīd. Nu, kaut kā ar tām skaņām te viss notiek. Mums atkal būs vajadzīga Martas palīdzība, jo šoreiz tu klausīsies mūziku, bet tu klausīsies dziesmu, kas būs pātrināta. Un tev būs jāpasaka, kas tā ir dziesmu. Jā, labi. Un izpildītāju. Mēdienas Rīgā. Kas tev izpilda? Izpildītāju. Jā, es zinu, bet izpildojumu. Protams, ka es zinu. Jā, Eiropa. Es pat zināšu to. Lieliski, mēs ieskaitām. Punkts ir saņem. Jaunība, nu tas ir pārējais. Es pat šo klausies arī. Atkal patiesība vai meli. Tātad klausies. Tā būs meli. Māc, tikai saka patiesība. Ziemassvētku vecītim nav vārdas. Patiesība vai meli? Meli. Protams, ka tie ir meli. Kas tad Ziemassvētku? Es skaties, domāju, ka tur kaut kāds slēptā, nu kaut kāds āķis tāds. Mēs bez slēptiem āķiem. Mūsu motivācija ir arī iegūt pēc iespējas vairāk ziedojumu. Nu jā, ka ir pienācis tavs laiks doties pie lapiņas un sagatavoties kaut ko stāstīt tagad mums. Klāra, glāzē, klāras, krelles, klāras, krelles, klāras, kārbā. Un tagad ātrāk.
Klāra glāzē, Klāra skrelles, Klāra skrelles, Klāra skrārbā. Un tagad vēl trīs reizes. Tāpēc bija jau ātri. Klāra glāze, Klāra skrelles, Klāra skrārbā. Klāra glāze, Klāra skrelles, Klāra skrelles, Klāra skrārbā. Klāra glāze, Klāra skrelles, Klāra skrelles, Klāra skrārbā. Ļoti labi. Ļoti labi. Nu ko, vēl pa vienam griezienam izdariet savu labāko. Jums tik labi iet. Es tiešām esmu patiesā šokā. Es esmu ļoti pārsteigts par to, bet kā viņiem iet. Pārsteigt. Nu, nē, tikai ne patiesība melas. Pieci. Beidzot, mums ir pieci. Tātad, tev ir jānosauc piecas lietas, kuras atrodas stikla studijā. Stikla studijā tātad atrodas šita naudas kārsta, atrodas divāns, atrodas Marta, atrodas tepiķis un atrodas šīs tulpes. Es nezinu, kā Marta jūtas par to, okay. Mēs viņu par lietu saucam, bet nē, punkti no. Tiek ieskaitīti. Un aiziet pēdējais grieziens šajā rītā. Kādam varonīgam grieziens, varonīgam uzdevumam. Man to spārniņu svaig, tos spārniņu. Šobrīd ir 1400 eiro jums savākt. Wow. Nu, klau. Sporta minūtīte. Jākam uzdejo kankānu. Vai tu zini, kas ir kankāna tādēja? Jūs varat dot tā. Tad mēs jums dodam 200, ja jūs to izdarat kopā, mēs jums dodam 200. Varbūt vēl Markus dzied, kamēr dejo. Ko? Ko es nedzirdēju, ko Markus teica? Viņš saka, ka tev vajadzētu uzlikt kankāna orķestri. O, vai mēs to varam nezinu, izdarīt? Jūs parunājat tikmēr. Mēs parunājam tikmēr. Viņiem vajag muzikālo. Nē, mums vajag dziedāt pašiem. Labi, mēs dziedam, ja? Mēs dziedam. Mēs dziedam ar Elīnu, ko mēs dziedam. Jā, tātad. 200 vēl papildus. Tas nozīmē, ka es tagad skaitu un... Akšaus, cik jums ir daudz punktu, tik daudz, ka ir gūti saskaitīt. Tātad. Jūs tiešām esat? 6. Mazā Elīnas matemātika. Jūs esat droši paņemt tos mikrofons, lai arī... Būs kāds brītiņš, jā. Mēs vienu netrāpījām tikai viss kārtībā. Jums kopā šodien ir savākti 1600 punktu, kas nozīmē, kā kopā ar Alais Starkelsen mēs tos ieliekam mūsu kopējā ziedojuma maciņā. Super! Ļoti labs sākums dienai. Tas ir rekords. Tas ir rekords. Jūs esat absolūti rekords. Kā varēja būt savādāk, ja būtu? Man patīk, cik jūs ātri izveidojāt tādu draudzīgu, kolidiālu saikni. Bet man tā zintāram tomēr vērienīgam pasākumam un mērķim, es domāju, ka tur pat nav variantu kaut kā, kaut kur, kaut kas jādarētiņas. Protams, tas ir ļoti, ļoti labs darbiņš izdarīts un es domāju, ka šodien vēl ļoti daudz cilvēku tev paspēs izdarīt arī no savas puses un līdz noslēgumam būs ļoti, ļoti labs cipars. Paldies jums abiem, ka jūs atnācāt un bijāt ar mums. Tieši tā, liels paldies no Salīts un no Mākonīša. Jā. Un tad jau tiekamies pie nākamajā priekratā. Jā, un paldies jums par to, ko jūs darat. Mās tas vienkārši pasakaini. Un paldies, ka vismaz no manas personīgas, domāju, kad apusēji, kad uzaicinājāt, ka varam būt kaut daļa no šī burvīgā pasākuma. Jākab, Miķeli, paldies jums uz tikšanos. Priecīgas svētkas.